Es pašlaik sēžu te un apdomāju fotosesijas gaitu, kas notika šodien. Brauksim uz pieturu. Vispār mēs brauksim uz ballīti. Nu, tāda pamatdoma. Uz ballīti, kas notiks 14. jūnijā Kaļķvārta terasē kopā ar diplomasiju puišiem. Nu, lūk, ko mēs bildēsim jaunas tauriņas. Nu, visu laiku ir kaut kādas idejas un domas par to, kā kaut kā tos tauriņus atsveicināt, ieviest kaut kādu jaunu elpu. Un šoreiz tas būs ar diegiem. Var sakot, tauriņi ir izšūti, tā kā tiek kombinēts audums un krāsaini diegi. Nu, lūk, tā kā braucam, bildēsim un tad jau varēsiet ievērtēt un izteikt savu skarbo kritiku. Visi paldies par sadarbību. Vēlat man veiksmī! Pastāsti, kā tu jūties, kas notiek? Kā tagad darbā, kur man nav profesijas. Doties tev ir plaši, ne? Dzīves. Jā? Šitā tā tauriņā jāierodās. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with they life. When a fire starts to
bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right,